Kaut kā šitā atbraukuši pie maniem ir ciemiņi no Murmanskas, jūrnieks. Izdomāja 5 gadi, ka viņam nevajag padzerties un nopirka 13. Gada Land Cruiserīti. Kāda vaina automobīlim. Tā komplektācija nav tā bagātākā. Katrā ziņā jau besīja tas, ka kāpēc sēdekļi ot, ar roku bīdāmi, vai ne? Bet nu ir kā ir. Maskas kaut kādas karājās. Vajag noņemt nost. Bet nu tā. Fakts ir tāds, ka mēs līdz Berlīnei ar viņu aizšausim. Drusiņ. Uztaisīšu tādu testa braucieniņu. Nē, nu ir, protams, džips ir džips, tas tur nav vārdam runas, un kā jau es teicu, katram sava mašīnīte. Un vienkārši apmēram gribu tā, zini, izjust. Tomēr pāris štukas nobraukt, tas ir jau tu kaut cik zini un saproti, ko viņš no sevīm pierāda. Kaut jau es esmu ar viņu, vienreiz mēs te Lietuvu izbraukājām. Bet nu patīk jau tas, ka tu stūri griezi, grozi un uzreiz redzi, tur ritenīši jau griežās arī. Es vismaz zinu, uz kuru pusi es griežu stūrīti, vai ne? Kaut kā tā. Jāsakrāmē somiņas, viss jau viss sakrāmēts. Eku, mani visi voīši paliek mājās. Mihāliņš jau ir gatavībā, viss kā vajadzīgs, un mēs braucam na Berlīnu. Idjom na Rīstāk, idjom na Berlīnu, idjom Brandenburgskī varota, praidjom tam, kde prašli naši atsi i dēdi. Būdīm smarīt Germāniju. А что за танк у нас, на котором ездим? Мы идем на прадике 150-м. Он у вас не прадик, он у вас Land Cruiser, а у нас в России Land Cruiser Prado 150. 13-й год выпуска, пробега у нас сейчас на данном моменте 117 636 километров. Придем с Германии, сделаем отчет, сколько мы прошли. Как-то так. Русский чайник побывает в Берлине. Как-то так. Ну вот что-то, да, вейда, мы стартаем из Берлины на Берлин. На Берлин, чайник на Берлин. Чайник на Берлин, браусом дзивите, калка там лидзиги. Пары штук с нобрауксим, терезайсим дзиви. Делаем. Так, короче, мы взяли кофе по-дорогому. Да. Юрка перевел, что 80 копеек стоит одно кофе. Да, да. Ну, плюс, как мы настоящие, и русские, и латыши вместе собрались, у нас этого мало. Мы сначала налили латте, а потом еще нажали на экспрессо. Так что получается два двойных кофе. За 80 копеек, за 1 цент. Да здравствует Олимпиада! Lietuvas Республикас, Юр, тебе не остановит? Тебе бумаги в порядке? У меня бумаги все в порядке, только главное, чтобы наш спутник Ви был признан здесь. Я думаю, что будет признан, потому что у меня Латвийская Республика, я ее уважаю, она мне приняла вообще, она меня супер приняла. Она даже меня не трясла сильно. Россия меня перетрясла всего. Как будто я здесь везу, не знаю, тонну героина. Всю машину перетрясли, все вещи перенесли. Я никогда этого не ожидал от российской границы. А латвийский вообще супер. Прошел границу на 150%.
Я доволен. И привез всего лишь 100 грамм травки, блин. Да, да, да. Остальное все на российской границе пришлось выкидывать. Так что на границе здесь Литва, Латвия, никого нету. Можем ехать дальше. Дальше. Iekārtoju sēdēt aiz mugurē. Teikšu tā, ka nu, nekāda vaina nav salīdzinot ar Volkswagenu Kadiju. Te ir vienkārši pasaka, vai ne? Muguriņas izkārtojums, viņš gan neregulējās, bet ļoti labi ir viņš nostalēts. Viņš nav tāds stāvs, viss ir kā vajadzīgs. Un rociņas salikt, kafīņu nolikt īstenībā. Viss ir pa kaifu. Keponam vieta līdz griestiem ir kaut kā tam līdzīgi. Nu jā, mīnus viņš vienīgais tas, ka varētu gribēt stāvāk, nevaru es nolikt gulēt. Un šitā tas ir viena pozīcija krēslam. Bet ļoti ērts ir šitais rokas balsts. Tādā ziņā tas viss ir izdomāts skaisti. Šitais sēdeklīts ir atbīdīts pilnīgi līdz aizmugurē. Es tur priekšā pereboru uztaisīju. Tāpēc. Nu, kājām arī, es tev teikšu, pilnīgi pietiek vietas, viss ir kā vajadzīgs. Nu, šitā mēs maucam jau pa Lietuvu. Itāk, približājumsā Polšā, naša granica, opanā. Вот так, Ilka bija iehala. Я согласен с вами. Ну, простите на первый раз, россияне. Я с Мурманска приехал просто посмотреть. Большое вам спасибо. Хорошо, дай Бог вам здоровья. До свидания. Ты видел там? Я не знаю, я это видел. Бонер, медали? Какие литовцы хорошие пуйки, блин. Пуйки, вообще. Знак там какой-то? Да, я не видел. Вот здесь 30-ку видел, 50 видел. Бля, я вообще на сотку бы шел. Ну ладно, но пропустили, молодцы. Аллилуйя. Аллилуйя, прости. Бра Люкас, винигал Нукас. Лукас, да. Вы нормальные пуйки. Чайник нас конкретно выручил. Да. Он увидел, я вижу, идет улыбается. Читает, улыбается. Паша! Литву прошли, Лабусов пролетели. Идем к пане, будем шездить. Да излома угузно. Джанькуя. Все, мы в Польше. Каршма. Ай, ням-ням-ням-ми. Журик уже чувствую. Пойдем злоты менять. Жорик. Жорик. Жорик и свежан. Свежан. Вау, жирочек такой. Юра, как тебе там все зарезает? Как апельсин. Короче, мы с Юрой едем. Все время автобан ждем. Вот и дождались автобан сейчас такой. Ой, ты автобан пропустил. Справа было. Бил автобан справа. Блин, да, я белый, черный автобан. Хоть разворачивайся, блин. Ай-яй-яй. Как так? Ёшкин кот, автобан пропустили. Ну, как-то так нас в Германии ведет наша навигация хорошенькая. Ну, не кое, а если ты их справцас. Mišiņ caur Lietuvu izbrauca Jurīts cauri, tā kā izskrējās pa skaisto. Kaut kādus 4 sietiņus, 3 es esmu nobraucis pie stūras. Ja es teikšu, ka man nepatīk, es dirstu, nekāda vainiņa pagaidām nav. Apmēram ātrumi viņš arī ir līdz 150, ir ļoti smuki viņš iet. Uz 160 bišiņ tāda skaņa jau nepatīk. Man drusiņ nav nekāda vaina, ātrāk pat nemēģināšu. Bet nu, 1-4 viņš pat nejūtās un tik ātri uzņemās un viss ir kā vajadzīgs. Te pa bānīti mēs latviešu meitenes bišķiņ izsekojām ar membīti. Un līdz ar to te vienu brīdi arī kaut kādi 1-5 iespiedā, 1-6 vai ne, ilgāk pabraucām. Patēriņš katrā ziņā uz 9,4 nav uzkāpis, tā kā viss ir pa skaisto, es tev teikšu.
meitenītes mūsu noiet pa labi, bet es viņas neapzīšu. Viņām patīk, ka krievu numuru aizmugurē braucam. Kaut kā tā. Kā nekā mūsu mīļās meitenes. Nu, mēs jau benzīnu tā kā gadrīz ar gaisa bučām apmainījāmies tā kā visi kārtībā. Nu, davai, līdz Berlīnei palicis vēl 669. Kā reiz trīs meitenes un 669. Kaut kāda zīme tā ir. Доброе утро. С Михалычем заказали яичницу. Ну, как-то не так спросилось. Получилось да. Сосиски и яйки внутри. Ну, яйки внутри. Не березгливые, драться не стали. Где-то как-то вот кушаем, да. Как-то вот так. Старт. Скажут, два идиота, старт. Ну, кофе вкусное. Побывали в городе Познане, в отличная гостиница. Какое число сегодня? Сегодня у нас 10 августа, сегодня будем брать Берлин. Идем на Берлин. Идем на Берлин. Все, супер. Офигенно. Выспались. Офигенно все. Супер. Я пришла. Пришли, отчаиваем. Да. Так. Швецко прямо, Катовице прямо, и Берлин тоже пока прямо, ровно. Уже хотел проглатывать. Да, да, без Яндекса не найти. Без базы. Ну, поиска дезинфицирована, приятно, слабость, аппетитность. Ja pirms robežas gribat paēst, no šitādā sūdā nebraucat nekad iekšā, bļin. Tāda savdepavskaja ēdnīca, bļin. Augsti ēdieni negaršīgi un viss pretīgi, bļin. Sabojāsiet visu iespaidu pa labo Poliju. Mēs maucam tālāk uz Vācijā iekšā. Domājām, gardi paēdīsim. Figu! Kaut kā šitādu, atcerieties uz mūžiem, ar lielu, lielu līkumu maucat. Te. Deutschland. Страж граница еще нет, но уже... 800 метров. Да. Bundesrepublik Deutschland. Deutschland. Юра! Все, мы попали в Германию. Отлично. Guten Morgen. Не, Guten Morgen. Думаешь, утро? Утро. Ну, ладно, тогда будет пускай утро. Не хотел бы ты ехать, я бы это никогда не видел, знаешь? Не, ну, я себя, ты представляешь, что ты вот увидел? Да, познал. Да. Такой громадный он. Вот цветы. Мы не нашли цветы. И там наверху орден освободителей. Но если найдем, мы поленимся и приедем еще раз. Юрочка, а? Нам делает кофе. Кофе, да. Кофе делает девочка такая. Супер. Зелененькая. Опана. Блин, cik forši, ka cen nav būts nekur tādā Berlīnē, bļiet, atbrauc. Un priecīgs vienkārši, ideāli. Un atradu arī pie reizes šeit savu tēmiņu, bļin. Skaistāk nemēdz būt. Kā jums šitais modelīts patīk? Uvaziņš. Naktī vispār laikam izgaismots. Labu labais. Tāda tēma. Mihalič, kuda mēs zablūdījies? Мы не заблудились. Мы сейчас на стороне ГДР. Бывший соцлагерь. Михалыч, 10 евро день. Постоишь полдня так? Да. Давай.
Меняй. Меняй. Давай по плечу хлоп-хлоп, поменялся. Да, Михалыч не может никак глаза оторвать, он говорит. Это есть такая. Не, ну, мощь. Конечно, мощь. За стеной был ГДР, а вот это было ФРГ с этой стороны. Thank you. Вот так надо приветствовать всегда. Да, да, да. А вы говорите, что ты так, Галяев, часто целуешься? Да, вот, да. Вот, да. Вот, да. Мое социалистическое воспитание. Я смотрел на старших товарищей, коммунистов, и вот у меня вошло в кровь и в привычку целоваться. Пошли бич. Тут там указание бич. Бич? Бич. Пойдем бич. Бимбонг не видели? Пошли колбасу есть? Да, бимбонг я не хочу делать. Короче, же с ними там Нельгритосом Юрка сказал, не будете эту, блин, ихнюю макаронную курицу есть. И не, там, ну, действительно вообще одни... грязно, блин, на. Да, там не еще... было очень чисто. Да. Guten Appetites. Просто супер. Видите? Во. Очень вкусно. И лучок, и картошечка. Отлет. Guten Morgen. Guten Morgen. Приехали в классический музей автомобилей. Вот это аппарат. Мы тоже сейчас пойдем. Учили от сервиза, такой сервиз, да, блин, аккуратный, и никто особо не ругается. Берлин это допатик, магарлерия, и якша обстеска сервиза, цилвек, страда, логус мозга, скруве, диагностику пьеслец, вистац, тац, зина. Tā interesanti diezgan viss uztaisīts, vai nav tā, ka tur nekādas ieejas biļetes, nekas staigā un viss. Jūra, te paučī jau čučuļ, tu gulvi, nu tu daļ iziši. Nu, tu cīn jau, sorry. Da? Jā, da, vasmērečka. Jā, cīn. И уж тоже мог там подкрутить что-то, блин. А видишь, как у них получается, как у Саба, тоже что ли, коробка спереди, да. И мотор сзади, да? Да, да, да. У Ситрошки. Да. Ну, скайс, сервис, ничего моё.
Ne, nu laba galērija Berlīnē, man patīk, super. Es vienkārši iedomājos, kura gada tā mašīna ir, bet apzīst, cik interesanti viņai viss ir uztaisīts. Pilnīgi stūri tāda truba iet ārā, ot citreiz tas ir tādu kļķ kropli uztaisīts, kad nu, vienkārši tu skaties un brīnies un priecājies, kā tā var iztaisīt. Luis de Fines, blin. Labs. No, kur. Labais aparāts. Tas laikam Voyagers. Pirms sākotnējs. ...1962. Gada. Es vēl piedzimis nebiju. Iedomājies, un tad jau uztaisīju, šitādu komfortu mašīnā, iedomāju, apskatījies, bija padlakotņiks, viss, bija sēdēt, man liekas, ērtāk nemēdz būt, bija. Bija, man pasaka vēl, ka Franči nav maliči, bija vienkārši, bija, nu, tagad var ar skaudību skatīties uz tādu mašīnu. Тебе дар Мурманска его заряжать пришлось бы. Заебался его заряжать. Он артист. Я бы стал бы его заряжать. А не все разобразили. Говно не будем брать. Нам нет. Электричество нет. Не друзья. Нет. Вот такую возьмем. Да, вот это хоть тебе нормально. Капот открыл. Ты что-то тоже до электричества похож. Да, тоже электрический. Посмотри, еще в те времена, да, уже первый электромобиль. Да. Нам надо бежать отсюда. Мерсис Кабрикс. Кубикс Кабрикс. Вот эта тема уже, я не знаю. Да. Короче, Вācijā tāda pati fīgņa kā pie mums. Ja tev gribi kafēnīcā iekšā, tad vajag tev uzrādīt certifikātu. Ārā tu vari sēdēt bez. Un to, ja kaut kur gribi ieiet, tad tikai ar certifikātu. Tā kā visa herņa arī nāk no šeienes. Un nekur tu pēc certifikāta tolkam un bez maskas nevar ieiet. Kaut kāda tāda schēma. No prekrasni, pravina? Niet, prekrasni ne to slovo. Это видеокамера не передашь. Это надо здесь просто находиться. За товаром свеженьким В10. Юра, насколько тебе бюджет закупить? Бутылку пива и все, наверное, больше ничего мне не хватит денег. Да. Все прогуляли в Германии, в Берлине. Немецкая сосиска, квашеная капуста, пюре, кетчуп. Для истории. Только для истории. Отступакайс. Катшейтер вис пилный глеток. Кот вещи дать минерал удинс. Кос пимус эйро дюдесин таркалко макса 99 центы. Он висит кот у скатис. Блин, висит глеток. Вация нека мусу зимтене. Почему нас никто не проверяет? Что у тебя есть спутник, что у меня есть AstraZeneca, не, у меня не AstraZeneca, у меня Pfizer. Да, никому нафиг не волнует. Ну вот, излайду Михалычу Пебузе. Лаймиг эсам отгрезушес, но Берлинес Брауценс бы венрейзейс. Венкарши, лайкац тыкай, сака, как вот криви судыги, цилвеки. Пате добра, как душа, как сварбут. Tik pa skaistu atpūtāmies, pat nav izstāstāms. Un maksāt man neļāva ne par ko. Es saku, nē, Jurka, davai šito tam dalam un tam līdzīgi. Nē, es gribēju un cauri. Nu, tas nav stāsts par to, bet nu, mašīnīti arī katrā ziņā nobraukuši. Mēs esam apmēram 2600 km. Nu, nevaru es teikt, ka... Nu, ot, mašīna, blin, ir
Mašīna ir ļoti laba tiem, kam vajag džipiņu, blin, kaut ko tādu, kaut ko vilkt, mežos braukt, kaut kas viņš ir vienkārši neaizvietojams. Pie stūres sēdēt nekāda problēma, viņi visi ir ērti vai ne, visas stūrītes, viss, tas nav tā kā Volkswagen transportierī vai Volkswagen multivanā, kur es jau sāku līdz cēsim jau bija nervi beigti. Šeit ir viss kārtībā, iespiežot vīdā, viņš iet arī, nu, kaut kā tā viņš ceļ augšā, vai ne? Pilnīgi pietiekoši, tagad ir daudz stiprāki motori un viss, bet, nu, cik es te iespiedu lūdzu 120, tu pat viņa nejūti tādu ātrumu. Protams, kad naudā, kad skaties, nezinu, cik Murmanskā paskatījos, es te pats, cik viņi maksā, vai ne? Ir restālings, bišķiņ jau gadu jaunāks, tā iesākās ap 30, jo Latvijā vispār šitādu nav. SS-ā, auto plīvusā, sākās no 25. Tāpēc arī ir tas, ko es varu salīdzināt ar kaut kādu Voyagerīti vai ne, pa 25 štukām, te jau jāsalīdzina ar Pacifiku. Nu, vai izvēlēties jauno Pacifiku vai šito, nu, protams, ka es paņemšu Pacifiku, vai ne. Pa ekstrām, nu, protams, ka gribētos labāk daudz kaut kādas ekstriņas, jo viņam, var teikt, ir pats nepieciešamākais, kas ir kruīze, nekāda trīs joslu kruīze nav nekas tam līdzīgs, ir parastā kruīzīte, un pat maģīti, redz, Mihaliči ir ielicis augšā tādu, kas ir mūsdienīgāks ar šito te, lai nevajadzētu rīkoties. Bet, nu, katrā ziņā pa Land Cruiser, nu, nevienu sliktu vārdu nevarētu pateikt, ka viņš uztaisīs, lai ka tev nebūtu ērti vai ko. Krieviem ļoti labas muļas šitādi pat galovņiki sataisīti vai ne ir. Un īstenībā kakliņam arī ir līdz ar to ļoti, ļoti tā forša. Un nautiņš ir patiešām uz godu un izbraukājām mēs arī uz godu un viss kā vajadzīgs. Tūliņi apstāšos vēl izstāstīšu. Plus mīnus, ko man Mihaliči pastāstījis, ir par ritošām, par tam līdzīgu. Nu, vot šeit pat jau. Servīzā darbiņš jau sācies. Čainiks mūs izručīja no policijas. Policija pasmaidīja visu atdevu, laģirzām un viss. Bet drusciņi izstāstīšu, ot, Krievijā viņiem, pieņemsim, rūpnīca attaisīja Yokohamu, taisa tagad Krievijā, vai ne, tāda riepa maksā zem 100 eirā, vai ne, viņš tā sīki neskaitīja, bet jebkurā gadījumā zem 100. Viņš teica, rebjatas, ka zaļi, kad vīri teikuši, lai ņem Yokohamu, jauna rūpnīca, labas riepas, tā arī ir, nekāda vainiņa riepiņā, viņš ļoti apmierināts ir. Tad viņš ir ko samainījis, zobsiksnes ar visiem ruļiem, ar visu, tas ar visu darbu. Viņiem rupi mūsu naudā iznāk 500 eiro. Tas nebūtu nekā zini, kas vairāk. Mani izbrīnīja, kur ir jauni ričagi, augšējais, apakšējais ričags un stūris uzgaļi. Pusotru štuku eiro viņš atdeva pa to, jo viņš saka, apnicis viņam bija to šarikus mainīt. Viņš saka, visus, ko liek analogos, 3 mēneši, 4 un beigti. Viņš saka, uzlikšu visus orģinālu. To, ja tas, nu, tas ir pusotra štuka, vai ne? Nu, īstenībā eļļu, viņš saka, es kārtīgi mainu ik pēc 8000, tādā ziņā motors iet ideāli, un autiņš, nu, gods godam. Vienreiz jau viņam izdevās viņu novākot, bet Krievijā sataisīja cepuri nost, vispār neko nevar redzēt. Tāds maziņš citroniņš liekās, vajadzētu viņu uzpulēt un visur. Nu, pat cik bišķiņ piedūries ir, tad viņš saka, vajag vēl tur pieskārties, bet nu tā, nē, nu, protams, ka kaut ko jau varbūt atrast šitais pats tāds izliekumiņš, vai ne, pie jumta mainīšanas varbūt bijis vainīgs, bet, nu, Mihaliči, kā saka, psiha, nu, kak dal, i, kriša, kaut kā tam līdzīgi. Bet, nu, fakts ir tāds, ka braucot ar traģiku, esmu noilgojies pēc saviem lūznīšiem. Tomēr tas ir kaut kas sirdī tuls un pavisam cita tēma.
Tā kā katram sava tēmiņa un viss rullē, viss notiekās. Uzliku Voyager Club House. Baigi smuk arī tumsā izskatās, viņš sarkans deg, tik vadiņš jānokrāso. Pasūtīju pirreizes, kad aizmugurē sūtīju šī tāda te. Un saliku kopā skaisto reklāmas. Reklāmas ne jau rullīti, bet varētu teikt reklāmiņu. O kā tā?